ar, jāsaka, jaunās vienotības un vairāku opozīcijas partiju balsīm šodien skatīšanai komisijā nodeva tos manis, nu pat jau minētos grozījumus, kas pielīdzinātu debates priekšvēlēšanu aģitācijai. Nu, Latvijas televīzija jau ir pateikusi, ja tas tiktu pieņemts, tādā gadījumā debašu nebūtu nekādu vispār, ja žurnālistu aģitācijā nedrīkst piedalīties. Un jāsaka, vēl virkne kolēģu, arī daudzi no komercmēdiem ir pateikuši, ka tas būtu ļoti bīstams solis. Jūs, otrā augstākā valsts amatpersona, tāpat kā visi jūs frakciju šodien balsojumā, atturējāties. Kādēļ tā? Nu, mēs atturējāmies tieši šā iemesla dēļ, kas jau tika izskanēts, jau gan vakardien raidījumā pie Domburkunga, gan arī tas, ko pauda arī žurnālistu asociācija. Manuprāt, tas ir nepārdomāts priekšlikums, jo pielīdzināt debates priekšvēlēšanu aģitācijai, tas nozīmē, ka pēc būtības mēs padaram debates par tādu tā kā aģitācijas instrumentu, bet mēs jau vēlamies, lai tomēr šīs debates parādītu tiešām, ko politiķi domā. Bet jūs jau nenobalsojāt pret? Mēs nenobalsojām pret. Progresīvie jūsu koalīcijā nobalsoja pret, jūs atturējāt. Mēs atturējāmies tieši šī iemesla dēļ, ka mēs uzskatām, ka par to ir vēl tātad par to vēl vajadzētu diskutēt un arī meklēt kompromisu. Man vispār šķiet, ka šobrīd tāda, nu, priekšvēlēšana gaisotnē tie lēmumi un emocijas ir ļoti sakāpināts un līdz ar to visi grib visu aizliegt, bet mums ir bišķiņ jānoliek malā un jāpaskatās tā mierīgi lēnu garu viss, kas visus un jāieklausās ir visos argumentos par un pret. Bet tad par ko īsti vēl ir jāmestu? Par to, ka tomēr debatēm ir jābūt, jo debatēm liela tā būtība... Nu, debates būs. Debates būs, bet viņas tiks pielīdzināts priekšvēlēšana aģitācija. Nē, nu šobrīd jūs tad sakāt, ka tiks pielīdzināts? Nē, nu šobrīd tas, ko vēlas pielīdzināt priekšvēlēšana aģitācija ZZS, tam šobrīd nevar piekrist. Bet jūs tomēr atturējāties, nevis nobalsojāt pret... Nu, mēs atturējāmies. Tāpēc es mēģinu saprast, par ko tad jūs vēl tālāk diskutēsiet, ja jūs... Nu, tāpēc, ka viņš, protams, tas aizies uz komisijām, un komisijā tiks, protams, meklēt risinājumu un uzklausīt pirmkārt jau visu viedokļu mierīgi, bez emocijām, un tad arī tālāk lems, kā tālāk rīkoties. Nu, interesanti, ka jūs nemaz nepieminat to, ko piemina šo grozījumu iesniedzēju no opozīcijas. Viņus šo saskatu kā instrumentu panāka debatas visos laikos vienmēr būs tikai un vienīgi valsts valodā, bet, nu, protams, ka neatkarīgi no tā, kā grozījumu iesniedzēju šos grozījumus sauc, tie vienalga nozīmē to, ka tā tad debats tiktu pielīdzināts reklāmai, bet, nu, ja pēc būtības es pieņemu, ka jūs jau arī pēc būtības redzat, ka tas mērķis ir viens, bet tiek izmantots cits likums. Nu, kāpēc tad nenobalsot pašiem pret un nevirzīt tos īstos grozījumus tad tajā likumā, ar ko to varētu regulēt? Nu, kaut vai sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu likums. Bet jūs atstājat šādu, nu, tādu ļoti neskaidru situāciju. Tāpēc, kad ļoti maz bija laika, lai visā tajā iedziļinātos. Un tad tālāk? Nu, tāpēc jau es teicu, ka šis likumprojekts aizies uz komisijām un tālāk būs iespēja uzaicināt visus atbilstošas institūcijas, speciālistus un izdiskutēt argumentus par un pret. Un tad jau būs arī vieglāk diskutēt, jo jautājumi jau ir ļoti daudz, neskaidrības ir ļoti daudz.